Latvijas iedzīvotāji aizvien dod priekšroku nedrošām kontracepcijas metodēm, bieži nelieto prezervatīvu gadījuma raksturo dzimuma attiecību laikā, kā arī nepietiekams ir dzemdiskakla un krūtsvēža skrīninga pieprasījums, secināts apjomīgā pētījumā. Noteikti arvien vēl klibo seksuālā izglītība. Bērnu, un ne tikai bērnu, jauniešu pieaugušo zināšanas par seksualitāti, par reproduktīvo veselību, par seksuālo veselību ir, diemžēl, ļoti zemas. Pētījuma rezultāti liecina, ka seksuālās veselības jautājumus ar savām atvesēm pārunājuši vien puse vecāku. Pirms pāris gadiem veiktā pētījumā secināts, ka arī vecākiem zināšanas ir vājas, tāpēc skolām jābūt galvenai izglītošanas vietai. Taču skolā gūtās zināšanas kā pietiekamas vērtē vien trešdaļa iedzīvotāju. Tātad skolā arī mēs redzam, ka cilvēki nesaņem šo te informāciju, un tad ir, nu, tad ir tas jautājums, kur viņš šo informāciju iegūst. Un, nu, acīm redzot, nu, tas, ko mēs arī šajā pētījumā atklājām, ka galvenais informācijas avots ir internets. Taču to, kā informācijas avotu RSU pārstāvji apšauba. Veselības ministrija uzsver, ka pētījuma dati palīdzēs turpmāk veidot veselības politiku. Pētnieki uzskata, ka valsts atbalstam ir jābūt lielākam, un jauniešiem un trūcīgajiem vajadzētu plašāk pieejamas kontracepcijas metodes. Ministrijā uzsver, ka slimību profilakses kontroles centrs nodrošina prezervatīvu pieejamību 27 HIV profilakses punktos, kā arī šogad sāks pilotprojektu, lai nodrošinātu hormonālās kontracepcijas pieejamību sievietēm, kas pakļautas sociālajiem riskam. Viens tas ir dot informāciju, bet arī ir svarīgi, lai cilvēki šo te informāciju tā kā vēlas pirmkārt saņemt. Taču ir vērojami arī uzlabojumi, piemēram, dzemdību jomā. Sievietes pārsvarā ir apmierinātas ar aprūpi grūtniecības laikā, kā arī vairāk viņu partneri piedalās dzemdībās. Artūrs Olševskis, Emīlija Gasparjana, Artjums Kočarjans, Latvijas televīzija.